Re! Viss ēters ir te! Pirms trim nedēļām tika pieņemts lēmums aizliegt skaistumkopšanas pakalpojumus un kopš aizlieguma noteikšanas tikai šodien nozares pārstāve varēja saņemt skaidrojumu par šo lēmumu. Nozares pārstāve cerēja rast kompromisu, lai kaut daļai varētu atsākt darbu, taču saruna pie šāda iznākuma nenoveda. Mēs piedāvājām vēl vairāk varbūt tās samazināt ikdienas klientu skaitu, palielinot atstarpes ar klientiem. Mēs netikām sadzirdēti šajā sarunā. Mūsu argumenti, mūsu piedāvājumi sadarbībai ar STK centru netika ņemti vērā. Kaut kādi piesardzības pasākumi varētu tikt mazināti tādā situācijā, kad mēs novērojam jau saslimstības gadījumu samazinājumu. Izskanēja apgalvojums, ka vismaz daļu skaistuma kopšanas pakalpojumu varētu sniegt, ievērojot visas epidemioloģiskās prasības. Turklāt kopš aizlieguma pakalpojums bieži sniedz nelegāli nepiemērotā vidē, kurā viegli var inficēties, norāda nozarē strādājošie. Tomēr aizliegums sniegt pirts un skaistuma kopšanas pakalpojums paliks spēkā un netiks mīkstināts, kamēr neuzlabosies kopējais epidemioloģiskais stāvoklis.